Jā, šodien smilzīgā krusa un plašais postījuma apjoms ir tiešām pārsteidzoši. Redzējām arī cilvēki, kas ir cietuši fiziski, tātad arī burtiski plēstas brūces. Kādēļ šie negaisi bija tik nežēlīgi un kādēļ bija tik plaši? To jautāšu tūlīt arī Tomam Bricim. Sveiks, Tom. Nu, kas noteica šo plašo izplatību un tieši to spēku, kas radās? Nu, situācija jau gaužām klasiska. Karsta gaisa masa pie mums bija ieplūdusi un tās vietā nāk augsta un šajā sadursmi joslā negaisi klasiski veidojas arī ļoti spēcīgi. Šeit mums fonā, starp citu, šī brīža situācija, tātad nu jau uz pašiem austrumiem aizvirzīsies negaisa zona un nu jau vairs tikai vietām Igaunijas, Krievijas pierobežā zibeņo, bet vēl stipras lietas gāzes būs. Un jautājums par to, kādēļ tik plaši šie negaisi, nav tā, ka arī iepriekš Latvijā tamlīdzīgi nebūtu bijuši. Tas galvenais iemesls bija, ka ne tikai karstums, bet tā tveica bija ar lielu mitrumu. Gaisa bija ļoti mitrs. Atmosfēras fronta virzījās lēnu Latvijai pāri. Negaisa varēja briest ilgi un veidoties tieši lielgraudu krusa tajos. Protams, klimata pārmaiņu scenārija, prognožu scenārija paredz, ka šāda veida negaisi plašāk, spēcīgāk ar lielāku krusu Latvijā nākotnē kļūs arvien biežāki, bet mums trūks datu par to, vai pēdējā laikā tie būtu izteikti vairāk, jo vienkārši agrāk šādu novērojumu itin maz. Protams, laikrakstos, presē, literatūrā ir lasāms arī, ka 20. 30. Gados pagājušajā gadsimtā arī ābolu izmēra krusa ir kritusi, bet vai tie apjomi bija tik plaši kā šajā gadījumā, nu to ir grūti spriest. Skaidrs, ka klimata pārmaiņas varētu būt viens no faktoriem, kas veicina šādu negaisu. Un tu jau arī dienas ziņās rādīji Latvijas karti, kurām bija redzams, ka nu, tas nebija viens negaiss. Ja? Jo sākotnēji cilvēkiem bija sajūta, ka tātad tas nāk no rietumiem, skar ļoti spēcīgi Dobeles novadu, un tad tas noteikti nāks uzreiz tas pats uz Rīgu, bet kā arī tu skaidro, šie negaiss bija vairāki, un to kustība nebija tāda vienmērīga visa pāri Latvijā. Tātad kur tas postījums ir bijis vislielākais? Nu, Dobeli mēs minam. Dobeli pilnīgi viennozīmīgi. Jā, gan meteoroloģiskie dati rāda, tātad Dobelē 33 metri sekundē vējš fiksēts, un arī postījumi, ko ziņo iedzīvotāji, ko mēs redzam kadros, ir lieli. Pēc tam Rīgas apkārtnei negaiss pārgāja pāri itin mierīgi, un tagad vakarpusē Madonas, Gulbenes, arī Valmieras novads ziņo par postījumiem. Nu, redzēsim rīt no rīta, vai tā ziņas vēl pienāk. Jo ļoti labi raksturo stihiju plašumu un spēku Latvijā pārāvumu elektrotīklos, jo novērojumi bieži vien mums ir nepietiekami, bet elektrotīkli ir visur. Un situācija, kad negaisa vētra dēļ Latvijā ir 45 tūkstoši sadalstīklu klientu bez elektrības, kas ir 5% no visiem sadalstīklu klientiem, tas ir ļoti liels skaitlis. Parasti ziemas rudens vētrās tā mēdz būt. Bet es paskatījos arī arhīvos nu, par pēdējām desmitgadēm par šo gadsimtu, nu, pat nu, relatīvi nesen 2019. Gads bija ar līdzīgu situāciju, bet toreiz runa par dažiem tūkstošiem mājsaimniecību bez elektrības, bet arī bija lielgraudu krusa. 2002. Gads 4. Jūlijas ar vienu no spēcīgākajām vētrām šajā gadsimtā, kas interesanti toreiz tieši arī Dobelē, tikpat 33 metri sekundē. Un pāri Zemgalē, Vidzemē brāzās negaiss, toreiz bija arī divi bojāgājušie par laimi. Šobrīd vismaz mums ir zināms pagaidām, ka viens nopietni cietis cilvēks ir Tērvetē, tā ka šoreiz vēl itin veiksmīgi. Bet tas, ka cilvēki, nu, mēs neesam pieraduši pie tādiem laikapstākļiem un nezinu, kā rīkoties šādā situācijā sociālajos tīklos saņēmu virkni jautājumu. Kāpēc par to nebrīdināja? Kāpēc nebija informācijas? Šorīt no rīta mums rīta panorāmā bija vesels segments par to ziņu portālā LSM ziņojām. Arī brīdinājumi bija, bet cilvēki laikam nenotic, ka Latvijā tādas stihijas var būt. Un arī kur glābties, kur, kā rīkoties šādā situācijā, visdrošākais ir būt telpās, neiet pie logiem, ko diemžēl mēs redzam arī kadrus, kas ir uzņemti, ejot ārā stihijā vai stāvot pie loga. Un tad ir vēl jautājums par tiltiem. Latvijā satiksmes noteikumi gan neļauj to darīt zem tiltiem novietot automašīnu. Jau sociālajos tīklos ir ziņojumi, ka Rīgas doma ir sodījusi tos, kuri Rīgā zem tiltiem automašīnas atstāja bailēs no krusas. Bet nu, kaut kur mums laikam būs jāsāk pierast tomēr pie šādiem negaisiem. Nu, mazlietiņi šķiet, ka biežāk tādi parādās. Īpaši lielgraudu krusa pēdējās 4-5 vasarās. Jā, un Tom jau to arī pieminēja šo globālo klimata pārmaiņas un šo pārkaršanas fenomenu. Un pavisam īsi, burtiski vienā teikumā, vai tas, kā tas notika šajā gadā vai arī šie nesenie gais, ko tu pieminēji 19. Gadā, vai tas ļautu mums prognozēt, ka tiešām
ir brīdis, ka mēs sakam ne tikai stipras lietus, bet mēs sakam gaidāma lielgraudu krusa, un tad uzreiz mēs saprotam, ko tas nozīmē. Jā, lielgraudu krusa, nu virs 2 centimetriem tāda, kas rada postījumus, ir pētījumi, kas pilnīgi skaidri pasaka un parāda, ka tādu gadījumu kļūst vairāk. Ja gaisa temperatūra paaugstinās, tādiem jākļūst vairāk, jo ir pieejama lielāka enerģija, lai šie dinamiskie procesi negaisos notikt. Mums pietrūkst informācijas par iepriekšējo gadsimtu, bet ja gaisa temperatūra paaugstinās, šādu situāciju būs vairāk. Paldies, Tom. Tātad mums jāgatavojās arī atsevišķai sadaļai laika ziņās karstās, vajadzīgās dienās un jābūt ļoti vērīgiem. Paldies.